Re, viss ēters ir te! Jau 25. Reizi brīvprātīgie sēžas pie autostūres, lai Ukrainā nogādātu saziedotās mantas un arī tik ļoti vajadzīgos apvidus auto. Šoreiz auto sēž arī ļaudis, kas lēmuši atgriezties dzimtenē. Tā kāda ģimene no Kamjanskas valsts dienvidaustrumos atgriežas mājās pēc 2,5 mēnešiem Latvijā un cer, ka Ukrainā viss būs labi. Plašāk Vitas Anstrates reportāžā. Mazā Poļīna kopā ar māsu Jūliju ir ļoti zinātkāras un kustīgas kā ūdens zāle. Kopā ar mammu un vecmāmiņu Nadeždu viņas drīzumā sēdīsies auto, lai dotos mājās uz Ukrainu. Mēs Latvijā bijām gandrīz 2,5 mēnešus. Es vēlos pateikties visai Latvijas tautai, ka tā tik labi izturis pret Ukraiņiem un neko neprasa pretī. Es visu dzīvi jūs atcerēšos, cik ilgi dzīvošu, tik ilgi pateikšos par jūsu viesmīlību un sniegto atbalstu. Ģimene ir no pilsētas Kamjanskas Dņipropetrovskas apgabalā. Viņi tic, ka viņiem ir mājas, kur atgriezties. Jācer, ka viss būs labi, jādzīvo ar pozitīvām emocijām. Citādi cilvēkam ir grūti dzīvot, ja prātā ir sliktas domas. Tā kā viss būs labi, mēs ceram, ka šī situācija nevilksies ilgi, nu nedrīkst būt visu laiku slikti. Braucat visi daudz maz barā, bet nevajag. Un vedīs viņus brīvprātīgie, kas jau 25. Reizi dosies uz Ukrainu, nogādāt saziedotās pirmās nepieciešamības preces un auto. Ukraiņu interese atgriezties dzimtenē pēdējā laikā kļuvusi ļoti aktuāla, par ko brīvprātīgie pauž zināmas bažas, vai tiešām būs droši. Tomēr aizvest neatsaka, jo cilvēcīgi saprotam ir vēlme būt savās mājās. Šovakar 5 mašīnas pilnas ar pēdējā laikā ļoti pieprasīto atgriešanos Ukrainā. Mēs pārbraucam pāri tai robežai un parasti mēs viņiem neko vairāk kā robežu apsolīt nevaram, jo tajā brīdī aiz robežas mēs tās mašīnas atdodam, bet nu, vairumā gadījumu viņi vismaz līdz Vivai noteikti tiek. Un pirmo reizi pie automašīnas stūres garā ceļā līdz pat Ukrainas robežai sēžas Ziedot LV darbinieces. Pēc skata iespaidīgāko auto uztic vadīt Rūtai Dimantai. Tās, kā saka, 20 gadu tiesības jāliek lietā un ir jābrauc, bet es domāju, ka tas ir vairāk arī tāds solidaritātes žests, ka mēs ne tikai savos birojos, bet mēs tiešām izbraucam un solidaritēs arī tiem Latvijas iedzīvotājiem, kuri nu jau šis būs 25. Konvojs. Tas jau nav tik viegli aizbraukt, aizvest, braukt atpakaļ. Un lieki kavēties nedrīkst, ceļš ir grūts un tāls. Laiks atvadīties un iedarbināt automotorus. Laimīgi sasniegt galamērķi, droši mājās nogādāt Ukrainas civiliedzīvotājus un palīdzību tiem, kam tā visvairāk nepieciešama. Vēlam arī mēs, Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.